Hadi. Patla. Atar beni. Counter-terrorists win. There you go. Vispār botiem. Uļ! Look, viņš bija full blindā! Vēl viens! Reiva, šoreiz nenofailo. Iepēkšēs bijām šajā pašā cīnā. Tazīt! Ir, ir, ir! Griez, griez, griez! Abus! Nice! Jā, tas gan. Ar mani jums šitie klipiņi nesanāks. Labāk, jā. Oji. Ej, tu dos! Vot šitais bija, vot šitais bija skaists. Šitais vēlreiz jāredz. Nu jā, bet es saku, nu... Es nopietni šitas projām, vai kiesis galvējuši profis. Nu, situācija ir tāda, ka... Es citu golu, vai... Tikai vārtos, laikam, ne tajos. Davai, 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 celaukšu. Tas ir moments! Tas ir gols! Tas ir gols! Easy.